tev prasu, kurš tevi sūtīja. Ja tu man tevi nepateiksi, man būs tev jānovāc. Nu, divas dabūja. Abas noskatīju un dabūja. Nu, tu dod. Kur otra? Tiksi galā šito, iedosi atslēgu, piezvanīsi, atzīšu nākamo, okei? Okay? Kad būs nauda? Šo metās virsū. Nu, mums ir līķis. Ko tagad darīsim? Mums jātiek no viņa vaļā. Mesija. Tikai tu zinās, kur tu viņu noraki. Tur bija pārāk daudz naudas. Par daudz tas vairs nav nopietni. Tā ir tava. Es nekad mūžā nebiju domājis, ka es kādreiz raudāšu no laimes. Tā es ir nomaksājis kredītu. Tur iekšā ir 5000 tavai operācijai. Cik vēl ilgi dienas skaitīsim? Brīvību pēc tam uz pusēm dalīsim. Rums man cīslās, plūdīs, bet pa īstam sevi jāmeklē būs. Vēl un vēl debesīs. Par vienu soli pienāk var klāt. Var pienāk klāt. Tas var būt sāpēs, sāpēs, sāpēs pakrāt. Visi sākrāt. Ar vienu vārdu, vienu laimei var nesanāt. Nesanāt. Ilgi bija prom. Zini, liela summa. Kamēr izmētāju pa kontiem. Kas jauns? Tās dar muļķības. Kādas? Pēr kaut kādu transporta firmu. 100 fūrs uz līzinga. Varēsim pašansēt uz fūrēm tagad. Nothing. Lēti atdod. Tā kā visa nauda aizies tur, paši paliksim bešā. Es zinu, no kā pērk? No. No Lorenza cilvēka. Tāds Artūrs. Smērē Lorencam vazelīnu un liek ragus. Jā. Lorenzs paliks ar garu degumu. Kūpers arī. Nu, kā? Vēl nekad neesmu jūties tik labi. Ko tālāk? Timins. Piekāst viņu. Nē. Tam nu gan es nepalikšu parādā. Laižam. Labu apetīti. Ei, ko tu? Atnāc atdot tev parādu. Paldies.
Nu? Suvenīrs atvedi? Vien labu vīnu pudeli paņēmu. Beidza? Nē. Ko viņi dara? Gaida, kad piķis iekritīs. Atkal viss garām iet. Iebāzīs visu tajā Veči. Pirmā. Tēvs zin, ko viņš dara. Iedzer, meita, visu dienu sēt raudādama. Pēc trīs nedēļām man vairs nebūs matu. Pēc trīs nedēļām tev tikai sāks krist ārā. Zini, kā es izskatīšos? Šitā. Meita, tas ir īslaicīgi. Tas ir tikai īslaicīgi. Labi, mamma, nevajag mani mierināt. Es zinu, kas būs pēc tam, ja? Tu kaut gaidi? Nē. Tas ir tas vīrietis no policijas. Jocīgi, viņš nepiezvanīja. Sveiki. Labdien. Sveika, Elvī. Es esmu policīšu. Piedodies, es laikam nelaikā. Atvainojos, nepabrīdināju. Nē, viss kārtībā. Nāc iekšā. Nē, nē, es tikai uz maz brītiņu. Es priecājos, ka es varu atdot parādu. Paldies. Tev viss kārtībā? Jā, jā. Jā, viss ir labi. Tiešām? Jā. Labi. Es tad... Atā. Atā. Vienāds. Visa darījuma summa? Jā, visa. Kungi, tad lūdzu parakstēties. Tā, šeit, te, te. Jūs. Nu ko, apsveicu ar lielisko darījumu. Paldies. Paldies. Patīkam ir jums sadarboties. Es pamatīšu. Jā, droši. Visu labu. Visu labu. Gribēju pajautāt. Jā. Tu var arī neatbildēt. Kā tas sanāk, ka tu pārdod visu biznesu? Nāc pie prāta. Un nebaidies no Lorenza. Lorenza vairs nav tik spēcīgs. Visu labu. Viņš zina? Man izskatījās, ka zina. Viņš ar tādām acīm uz tevi skatījās. Es nevienam neko neesmu teikusi. Bet vajadzētu. Tāpat uzzinās, kā ir. Es negribu, ka kāds mani žēl. Meit, bet tik prātīgs vīrietis izskatījās. Es nedomāju, ka kādreiz tāda diena pienāks. Kredīts nomaksāts.
visi parādi atdoti. Dēlam nauda operācija atlikta. Bet laimīgs tu neizskaties. Es par Nelī domāju. Kaut kas viņai nav īsti labi. Kāpēc tā domā? Viņa noraudājusies. Tu pajautāji, kāpēc? Negribēju, mamma bija, bet vajadzēs satikt, parunāties. Klausies, vecais, tā tā Nelī iekritus acīs, ko? Nu, nemaz jau tik vecs arī neesmu. Klausies, vecais, tā tā Nelī iekritus acīs, ko? Nu, nemaz jau tik vecs arī neesmu. Jā, bet var jau būt, ka viņi vienkārši ir nelaimīgi. Nobukos, biļetes ir gatavs. Tev, Vandai, man. Rīta pusnakt būsim Līmasalā. Plus 18 šortus neaizmirst. Jā, nu šitos, nu kas tas ir? Ideāli. Nu, nopietni, labi, šitos? Labi, ļoti labi, ļoti labi. Tev piestāvs tik cit. Klausies, vēl vajag nobūkot viesnīcu. Jā, es esmu nobukojis viskārtībā apartamentu 4 istabs. Kādu laiciņu padzīvosim komā. Kāpēc Vanda nerādās? Ko? Noilgojies es? Es vienkārši prasu. Tu viss kārtībā. Sit no temperatūru un gatavojas lidojumam. Okay. O, ļoti labi, ļoti labi. Atsūtie ziņu, ka visi dokumenti ir gatavi un nauda rīt būs kontā. Super. Tā, laižam paest. Ok, labi, zvanu bašķim. Tā, priekš, ka viņam zvanīt? Braucam vienkārši tāpat ko. Ok, labi. Kaut kur paēdīsim, ja? Čemadāru neaizmirsti. Tā. Es tev piedāvāju ne tikai amatu. Es tev piedāvāju arī mīkstu krēslu, no kura varēsi noraudzīties Lorenza ģimenes agonijā. Un tu domā, ka es tā mierīgi varēšu noraudzīties, Fred? Tu man piedāvā bāzt roku čūsku midzenī. Salikšu cilvēkus. Dzīvos mierīgi. Paklau, varbūt es ar tavu atļauju pastāvēšu zem eglis. Vecīt, visi vienkārši. Tu esi Lorensam tā kā tāda sarkana lupat bullina. Viņš noteikti izdarīs kļūdu. Būs draudi šantāži, un tad mēs viņu iemetīsim cietumā un dzīvosim mierīgi. Tu man piedāvā kļūt par ēzi. Es tev piedāvāju pabeigt visu. Tu gribi visu pabeigt. Bez šaušanas, bez asinīm. Civilizēti. Valter, Lorenz gribēja tev padarīt par rubagu. Tagad tev ir iespēja viņam atdarīt ar to pašu. Uzmaukt viņam ubagu tarbu kaklā un iemest viņu cietumā. Es padomāšu. Es nopietni padomāšu. Pagaidi. Es pazinušu pārējiem. Nu, ko tu runā? Taču nav vajadzības. Nu, tieši tā. Nevajag nevienam zvanīt, vienkārši malcamies. Nu, taču nav nekādu briesmu. Nu, davai es pazinušu. Davai nomierinies. Ja tu šitā sāc runāt, tad es zvanu taksi. Nu, tieši tā. Zvanu taksi. Nu? Reku, vecīt, tā būs svaigs dolāriņš. Ja? Malcam račiņ, ja? Davai ne pārējiem ne vārdi. Nu, vecīt, mēs arī lidojam, ko mēs nevienu nesatiksim. Visi, davai, aiziet. Mašīna vaļā? Un
Blin, tas banāns būs atkal kaut kādās džūļos. Nafig nebrauksim. Cik ir kīļu? Sānis ir tepat pilsētā, tepat blakus. Dīvaini. Bet beidzot nav sapīpējies. Dājā, braucam. Rek, pa kreisi mūsu galviņš. Tu ko, nu tā kā jau pie galvi? Nē, nē, es jūs ārā pagaidīšu. Kā gribi? Bet es man to naudu stāpīt, Līdzi, es laiku tādu spriedzīt. Nekas, rīt viss būs labi. Protams, domāju ieguldīt piķi zeltā. Bet, nu, vēl neesmu pārliecināts. Možu kāp čikrēs. Skaties. Kas tas tāds ir? Divas viesnīcas cenas aptuveni vienādas. Kurš variants tev labāk patīk? Nu, šits. O, man arī. Bāsēns līdz jūrai 100 metri. Jā, kas var būt labāks, kā pamosties no rīta un dzirdēt jūras šalkas? Ļoti nomierinoši. Tikai viena lieta man Kiprā nepatīk. Nu, kāda? Josla kreisajā pusē, tāpat kā Anglijā. Sviests kaut kāds. Vecīt, bet toties tevi 9 mēneši vasaras un tikai 3. Pavasaris. Būs kaifiņš. Es tev saku. Nu ko? Kur oficiāns? Tad. Sveika. Sveiks. Man tev ir sliktas ziņas. Man to atsūtīja tiesa izpildītājs. Viņš visu uzraudzīja un bija vajadzīgs tikai tavs iesniegums, bet... Kas ir? Izraksts no nekustamā īpašuma reģistra. Īpašnieks nav Artūrs Vanags. Viņš pārdeva? Bet tad viņš to var izdarīt bez manas piekrišanas? Var. Jums laulība līgumā viss ir atrunāts. Tas nāk, ka esam palikusi bez mājas? Nu, es tevi brīdināju. Tāds nav liels. Kā viņš tā var izturēties pret mani? Nauda cilvēkiem sagroza galvu. Jaunas sievietes arī. Kurš tagad ir tas īpašnieks? Tur rakstīts. Freds Kobens. Man vajag aizslēgt veikalu, man kaut kas ir jādara citādi. Es vienkārši siešu sviestā. Viņš ir pārdevis visu. Visu? Visu. Uzņēmumu, noliktavus, biznesu, visu. Viņš ir vienkārši nenormāls, viņš vienkārši sajūtas prātā. Es varu tev kā palīdzēt. Kaut kā palīdzēt? Tu esi jurists, es nezinu, tev ir kaut kas jādara, tev ir vai nu jāpārstrīd šis viss, vai es... Kaut ko dari! Juridiski tev viss ir korekti. Tiesāties nav jēgas, tu pazaudies tikai naudu, un pretī tevi ir Kogans. Un viņam ir gala visās tiesās. Pateicos. Šito varat paņemt? Tā. Thank you.
Nu, cik tur ir? Vēc liecies mierā. Tāpēc es sapratu. Noliec, vēc. Nu, noliec, ka man bērns. Jau ir, pasteidzamies. Viss kārtībā, ka viņš sāksies. Viks nav problēmas, ar vēl. Bija ļoti garšīgi. Uzliksim vēl 50. Arī bo! Nu, baši! Klausies, uz kuriem vēl pēdējo reizi? Nu, Dvēlēžam. Nu, tu vai nomierinies? Siedot viņam sotu, lai viņš nomierinies. Baši, nu, ko tu meklē, kašķi, ko? El, vec, come on. Nomierinies. Cik tu gribi? Cik tu sotaku gribi? Iedot sotaku iedot ietiksim. Ja, šito divi sotaku veci, bet es tev... Ej, mūs pīpēsim. Pēdējo reizi, zin kā? Vec, es domāju, ka mēs pazūdam tieši laikā. Jā. Pasties, 90. Gadu ģimenes, kur viņas ir palikušas? Dēpils, Jēkabpils, Krāska, Bolģi, Zoļiks. Visi nahremizēti, nevienu vairs nav. Fakin nevienu. Tas mafijas ceļš vēl pretī tikai cietumam. Vai lodē. Pēdējo reizi Daugavā. Tas varbūt sāpes, sāpes, sāpes.